Nu ko, izmēģināsim šodien jauno Gold Barbell pīcu? Fanu pīcā Dobelē. Mums ir ļoti priecīga ziņa priekš jums. Mēs atrodamies patreiz Fanu pīcā Dobelē un gribam jums pavēstīt tādu priecīgu notikumu. Ir izveidota šeit speciālā spēka Gold Barbell pīca. Es esmu pirmais, kas šo pīcu mēģinās. Un ko es gribu? Es pamēģināšu apēst veselu, varbūt pat nedaudz vairāk, un gribu izaicināt tieši jūs. Ja jūs atnāksiet un apēdīsiet vairāk par mani, tad jūsu vārdu pierakstīs šeit Fanu pīcā. Ja jūs apēdīsiet, piemēram, viena vesela pīca ar 8 gabali, ja jūs apēdīsiet 10, 11, 15 vai 20, tad lūdzu mēneša laikā pierakstiet savu vārdu šeit pat pīcērijā. Un pēc mēneša mēs paziņosim lielāku ēdāju, lielāko apžoru. Un tad mēs izaicināsim jūs, un tad visi kopā satiksimies šeit. Kopā mēs satiksimies šeit 4 cilvēki un ēdīsim šo pīcu, var teikt, uz tādu sacensībām, kurš viņu varēs vairāk apēst. Nu, ko es tūlīt mēģināšu ēst savu pīcu, un tad skatīsimies, kā man veiksies, un es gaidu, lai arī jūs šo mēnešu laikā ēstu pīcu un pamēģināt, cik jūs varat viņu apēst. Ai, es 3 pīcas apēdīšu, kas tad būs? Ceps man vēl kāds. Un ko es varētu pateikt par picu? Ļoti garšīga. Kas man ļoti patīk viņā, tas, kad ir tomāti, tomāti dod savu asumiņu. Šķiņķis ir tāds tieši tik vajadzīgs kūpināts, cik ir vajadzīgs. Vienu picu apēdīšu mierīgi. Tā kā jebkurš, kurš apēd vairāk par vienu picu, var atstāt savu vārdu šeit, cik viņš ir apēdis. Kā teicu, pēc mēneša ar labākajiem un lielākajiem ēdājiem satiksimies šeit, uztaisīsim kopīgu čelindžiņu. Kurš var vairāk apēst, bet tad es varu pabrīdināt, es tad 2 dienas neēdīšu. Nu, apēdīšu es vismaz 2 pīcas, tā kā trenējieties arī jūs. Nākat, ēdat, garšojiet, viņa sauksies spēka Gold Barbell pizza. Nākat, provējiet, garšojiet un pēc mēneša satiekamies challenge'ā. Nu, ko esmu ticis līdz pēdējai šķēlei, teikšu jums atklāti, pizza man garšoja ļoti, bet ja jūs nevarat ēst vismaz 1,5 vai 2 pīcas, tad es jūtu, kad jums sacensības būs garām, jo man tik ļoti iegaršojās, kad es varēšu apēst 2 noteikti. Iespējams, es arī zinu, kad arī cilvēki mazākos izmēros pa mani var apēst daudz. Īstenībā mēs, kamēr ēdām pici, izdomājām vēl vienu noteikumu, kad obligāti mēs arī paņemsim uz ēšanu vienu meiteni. Nav obligāti meitenei jāpēd vairāk pa mums, bet mēs viņai iedosim foru. Pieņemsim, kad 2 vai 3 šķēles. Tas nozīmē, ja mēs ēdam 10 šķēles, viņa apēda 8 vai viņa apēda 9, tātad viņa būs mums priekšā. Tā kā arī meitenes droši nākat, garšojat mūsu Gold Barbell pīcu. Iespējams, kāda no jums jau pēc mēneša sacentīsies lielu mēšanā vai daudzu mēšanā tieši šajā pīcā. Un ko, tiekamies pēc mēneša šajā pašā vietā Fanu pīca, bet tagad droši nākat un testējat mūsu gardo Gold Barbell pīcu. Šī ir, ne?